pateikties mājiniekiem par mūsu uzaicināšanu un par to, ka viņi ir mums ir daudzēties, par ko mums ir ļoti liels prieks. Es pirmā rīkšu viņi tāds ir imatlība, kā tā uhādu imadamijānieši, viņš ir palaferi mūāguāra mūāzīstri, kā tā organizība gaudzījā. Tad ir harijā, ar šeit tā mēgulība tā uhtiešsobā un tad ir imatlība minda, kā tā uhādu amistris. Mēs esam tā nedēļu pavadījuši Gruzijā, apmēram, lai kā iejustos šajā zemē. Un šodien esam gan rīzēt taisnā no vilciena atbraukšu šeieni, tāpēc mēs neesam uz tradicionālajos līna tērpos, bet mēs esam vismaz ar saviem instrumentiem. Es tiku ir akavāt arī sakārtološi mūs, arī jāmkotnis šegrdzdebā kalkis kācnobā, magram hēs čamovēdus mātārēbīt tebīdēn, nu faktīrūt mātārēbīt mātārēbīt koncertu mūvēdīt, amīt kostumēbīt harvārto, magram tangok čvēnī dzīrītādi instrumenti, romītāds. Tagad mēs nodemonstrēsim, kā mēs spēlējam šo tradicionālo latviešu instrumentu netradicionālā veidā ar mums pašu sakomponētu skaņdarbu. Visi norādīšana. Ehā kvindā kagacinot ceļvien tradicionālu halkuri instrumenti, magram šeivasrūlēt ārā tradicionālu da ārā halkuru kompozīcijas, romēc čuēn tvīton šeukmenīt da čuēnī sāldoru namušēvā.
Bravo. Galvenais dziesmas nospēlēsim, kas tā kā varbūt parādīs vairāk to folkloras pusi, tādu tradicionālu tautas dziesmu. Kad viņi dažievas rūlāk? Upe tradicionālu folkloras. Vasi kuru folkloras? Es atstāvu. Bravo.